Не. Segundo, bus, final. Burtiski 3 līdz 5 minūtes un sāksim pusfināla spēles. Varat vēlreiz ir aplopot. Play-off izspēles rezultātus. Kā rezultātā sanāks tā, ka vienā pusfinālā cīnās divi siguldieši, Mārtiņš Ozoliņš un Niks Mets. Savukārt otrā būs Rīgas pāris, kurā Jevgenijs, ne, Antons Jevdokimenko un Vadīms Jemeljānovs.
tiešām. Mums pat bija satraucies, kad nav īsti pretinieks redzams laukumu. Pie pirmā galva, pie tur neviens nespēlē. Amreiz? Nu jā, nu vienkārši paņem šito tev un noliec un arī... Antons? Обидно. Финал обирает Зонич Максимс Драгонс. Cik pagājuši gadu piedalījās? Arķoms ir palicis vecs. Ā, nē, Arķoms, man teiks, ir kaut kur aizbraucis prom. Jā, pareizi, pareizi. Nu jā, Mārtiņš izstās ir uz Viļņa, noķēra savu spēles ritmu un izvirzās arī vadībā 1-0 pirmajā pusfināla spēlē. Tāpat tās kā ceturtajā finālā arī šeit spēles tika aizvadītas līdz 6 uzvarētiem frēmiem.
Nu, viņam ir ļoti labs izsitiens. Trīs bumbas salādētas. Un arī sapītā jau bija pēc tam to, lai iepirst vidu slūzā. Nu, tagad viņam ir otrā, un nākamā pēc pozīcijas ir piektā. Nu, jau otros ir vidu slūzā. Jā, nu, diemžēl šeit nekam pēc idejas vajadzētu izmantot. Ja viņš izies uz sesto bombiņu, tad principā šis frames ir uzvarēts. Mums jāliek mums divas kameras, jo ambos pusfināla pāros spēles otrajos frēmos tuvojas savam noslēgumam. Pavisam nedaudz Mārtiņu pietrūk, lai nu, niks mēs, principā, jā, pasipišķi ņēra astoto. Pie blakas galva būs jump sitiens. Pasakot, ka jau ir kļūda. Uz abiem galdiem ir palikuši tikai 8. Un 9. Bombas. Mārtiņš jau izdarījās vadībā 2-0. Nu, skatīsimies, ko mums parādīs Mārtiņš. Nu, nedaudz sasteigts manā skatījumā sitiens. Visitiens Antona izpildījumā, 9. Bumba palika uz galvas, tad atgriežamies pie spēles Mārtiņš, Ozoliņš un Niks Mets. Nu jā, šeit pēc idejas vajadzētu būt. Izlīdzinātai. Jā. Tāds arī ir 1-1. Thank you.
Tak, sākās trešais frames. Izstienā Niks mēdz. Kļūda izstienā. Un viena bomba ir ielādēta. Trīs borti. Četri borti. Skaisti. Jā. Nu, jāsaka tā, ka pēc spēle, Mārtiņam pēc spēles ar Danielu. Ir viennozīmīgi labs. Garstāvoklis, labs noskaņojums un arī spēle iet no rokas. Thank you.
Antons Ziedonis, un to izlīdzina arī rezultāti šajā pusfinālā. Rezultāti 2-2. Trīs borti un viss kārtībā. Nu, un džams, jā, viss kārtībā. Sākās sastais frames. Rīdzāk nē, kas var ļaut Nikam izlīdzināt. Nav pārāk labs izgaidz uz 8. Cietīsim, vai duputā vai nu labajā tālajā stūrī. Labajā tālajā stūrī gāja, bet nāk. Gana veiksmi, jā, nu. Šajā frēmā Niks ļoti sadarbojās ar savu sabiedroto ar veiksmi. Un panāk izlīdzinājumu divi. Thank you.
Vamos ver a nossa. Tikmēr nu pat kā sācies Nika Meca un Mārtiņa Ozoliņa 5. Frames uzsāk Niks Mets un pēc izstiliņa bija aizmanto puš skatīsimies nedaudz pa plānu. Nē, bet es būtu iesits baigi normāli. Zin, kā man. Niks nereaģē. Mārtiņa taktika tādā. Ļauj pretiniekam padarīt melno darbiņu. Aha. Negluži. Skatīsimies vai. Kreiso roku ar backspinu. Nu, dod iespēju. Ja pie blakus galvu, nu pat kā mēs redzam, kā. Dans Jevtokimenko iesa 9. bumbu. Un samazina pretniekam starpību 3-4. Un skatīsimies, ko es rādīs Mārtiņš Ozoliņš. Uz to dara palāni. Nu jā. Riktīgs šaumets. Mārtiņš Ozoliņš, jā. Jā, nē, nu... Es atīti jāsaka, ja Ogris turnīrā visas zvaigznes bija sastājušies Artūram Ļanniem, tā, ka krita viskaukās, kas varēja iekrist un neiekrist, tad šodien iztās, ka Mārtiņš ir īstajā laikā, īstajā vietā. Pušot līdzās super, super jaudīgs pirmais sitiens. Mārtiņš teica, ka sitīšot no visas sirds. Jācer, ka translācija nepārtrūks. Nu, daudz netrūk, lai no visas sirds arī 9. būtu par pirmo sitienu lūzijā. Kā redzam, bumbas ir ļoti labi izritojušās par visu laukumu. Un principā vajadzētu
bez īpašām piepūlēm. Jump sitiens, Martina izpildījumā, bet no šeit netās pie iespāri, arī pie blakus galda. Antonam ir lieliski iespēja atkal caur kombiņu samienā. Sveiks, jā! Redzam, ka posmā pāri tuvojās beigām. Ķevdāk īmenkot un paveic visu pirms, izlīdzinot rezultātu 4-4. Skatīsimies, ko mums rādīs Mārtiņš. Lozoli. Atrauties tādā meca, rezultāts ir 4-2. Rīgas pusi nav pāris, iet ļoti līdzīgi. Sākumā iniciatīva bija Vadimam Emeljanovam, bet arī
Mám tam ten dokument. Tad zajam vienīs tie atskatīsimies otru pirms. Lielis, kas gaidās uz 6. ar 8. minūti pie vidus lūzes. Nu, tā ir visam prātīgs. Tad 8. vidus lūzā ir jāpasargās, lai matā neaizrāk līdz tālajai kreisajai lūzai. Pa Mārtiņš arī. Es izmantāju un attiecīgi brītā tuvajā turī. Jā. Kārtējais krītiņš tiek aizlidināts no pūla galda. Nu, Niks Metis Mārtiņam dos vēl vienu iespēju. Labot savu kļūvi, ja Mārtiņš to labo. Rezultāts līdz ar to ir 5-2. Mārtiņa uzvalījumā. Un viņš ir viens soļu attālumā līdz savam pirmajam U21 finālam. Kamēr šī galva tiek remēts, mēs esam pieslēgušies otram pusi no pārim. Emiļās Vadības un Ļudvikīm un Kalva Antons. Tur rezultāts ir 4-4. Atgriežam pie izsitienu. Antons jau pats pieļāva kļūdu. Mārtiņš maina izsišanas pusi. Viņš visu laiku sāk no labā. Tālā borta, tad tagad tad ar no kreisā. Un redzēsim, ka mums mainījies. Daļa bumbas sakrīt. Cīgi pie šī galda. Pat kā Vadības jauz atpato tojā kreisajā stūrī un ir izgājiens uz 9. Jā. Te Vadības panāk 5-4, cev par labu.